Pēc vairāku mēnešu ilgiem remontdarbiem Viesītē noslēgusies vērienīga ūdens saimniecības un siltumtrases uzlabošana, atjaunojot tīklus galvenajās pilsētas ielās. Tagad iedzīvotājs saņem kvalitatīvākus apsaimniekošanas pakalpojumus, kas pēc atdzelzošanas stacijas izbūvēšanas īpaši attiecas uz dzeramo ūdeni. Ir radīta iespēja iedzīvotājiem pieslēgties pie ūdens vadiem un kanalizācijas tīkliem. Protams, arī pārējās ielās, kur jau bija šie ūdensvadi, ir nodrošināta šī kvalitatīvā dzeramā ūdens saņemšana. Ka lielākā Viesītes pilsētas daļa nesaņēma šo attīrīto ūdeni, bija ļoti augsts dzelzs saturs ūdenī. Ūdensaimniecības projekta ietveros veikti ievērojami uzlabojumi. Izbūvēti divi artēziskie urbumi, kanalizācijas pārsūknēšanas stacijas un uzstādītas jaunas notekūdeņa attīrīšanas iekārtas. Viesītes iedzīvotāji atzinīgi vērtē paveikto, izmantojot doto iespēju pieslēgties pilsētas kopējam ūdens un kanalizācijas tīklam. Ūdens kvalitāte ir lieliska. Garša ir ļoti. Tiešām nekādas piegaršas nav. Agrāk it kā varēja atšķirt akas ūdeni no krāna ūdens. Nu arī nepatīkami bija, ka viņš brūns, glāze bija dzeltenīga. Pieslēdzāmies pie kopējās kanalizācijas un ūdensvada. Ļoti ērti tagad. Pagājušā gada 180. gados būvētās siltumtrases bija nolietojušās, radot siltuma zudumus 25 līdz 27% apmērā. Pēc remontdarbiem tiek paredzēts šī rādījuma uzlabojums par 15%. Noslēdzoties apkures sezonai, varētu tik pārskatīt šobrīd esošais siltuma tarifs. Pilsētā ir nomainītas visas siltumtrases no katlumājas līdz visiem patērētājiem, gan daudzdzīvokļu mājām, gan bērnu dārzam cena pašlaik nemainīsies. Noslēdzoties apkures sezonai, tiks izrēķināti tātad visas izmaksas saistībā ar šo te ievērtējot šīs jaunās trases parametrus un izmaksas kādas un tiks sagatavots jauns tarifs. Abi projekti kopumā iztenoti teju 2,9 miljonu eiro vērtībā, no kuriem 1,25 miljonu eiro piesaistīti no Eiropas Savienības kohēzijas fonda.